Здравствуйте. Labdien, vai es ar jums runāju? Da. Labdien. Labdien. Da, būt tak. Jā, labdien vēlreiz. Mēs ar jums tikko runājām pa telefonu, kad jūs bijāt ceļā no robežas. Vai varat pastāstīt, kas tur īsti notiek? Es katru dienu divreiz diennaktī tur vēdu zupu. Mēs to vērām šeit, vācam arī drēbes, citas lietas migrantiem. Viņu tur ir ļoti daudz, dzīvo skaudros apstākļos. Visi kā vien tagad palīdz. Saprotat, ārā tagad ir ļoti augsts. Tātad šis ir restorāns. Jā, šeit var baudīt tatāru kultūras ēdienas. Katru gadu arī organizējam kopīgus lūkšanu pasākumus. Cik jūs esat cilvēku šajā kopienā? Mums ir 4 mošejas, un mūsu kopiena ir pati lielākā Polijā. Kopumā esam 335 cilvēki. Un kā jūs nolēmāt, ka jūs palīdzēsiet tiem cilvēkiem, kas atrodas uz robežas, kā visu organizējāt? Nu kā, padzirdējām, ka tur savākušies cilvēki, sievietes, bērni. Sirds uzreiz pateica priekšā, ka mums vajag palīdzēt. Mēs paši guļam siltās gultiņās, bet viņi ārā šajā augstajā laikā. Vai esi ebrejs, vai pareizticīgais, katolis, musulmans, citam vajag citu atbalstīt. Tātad šeit mēs vārām zupu, te ir virtu. Šeit novietojām vēl 2 plītes. Tas nepieciešams, lai savārītu 300 porcijas katru dienu. Te varat redzēt, ko cilvēki mums atved šodien. Tas viss ir dāvināts – kartupeļi, burkāni, sīpūri, kāposti. Paldies par interviju. Un es gribēju pateikt vēlreiz atgādināt, ka mēs atrodamies netālu no robežas ar Baltkrieviju, kur pie robežas atrodas vairāk 1000 cilvēku, kas mēģina iekļūt Eiropas Savienībā. Un šajā ēkā, kur dzīvo vēsturiski un tie, kas vēsturiski arī daudz vietējie iedzīvotāji, kas ir musulmaņi, viņi vāra zupu, kuru katru dienu piegādā vairākiem simtiem cilvēku. Anna Udre, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija no Polijas.